Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas. Noskaidro. Melu detektors. Labdien! Nesen priekšvēlēšanu diskusijās deputātu kandidāti izvirzīja jautājumu, kad ir iespējama Latvijas pilsonības atņemšana. Nacionālās apvienības pārstāve Inese Laizāne savu jautājumu saskaņas kandidātam Andrejam Elksniņam ilustrēja ar Ždanukas atbalstu Krimai un vaicāja, par kādiem pārkāpumiem atņem Latvijas pilsonību. Laizāns kundze, es atbildēšu jums nevis kā politikas, bet kā jurists un atbildēšu vienotības iekšlietu ministra vārdiem. Latvijas pilsonību atņemt nav iespējams. Saskaņas kandidāts Andrejs Elksniņš uz jautājumu gan neatbildēja pēc būtības, bet atsaucās uz iekšlietu ministra sacīto par Nacionālu boļševika Benesa Aijo lietu. Par šo lietu pilsonības un migrācijas lietu pārvalde joprojām turpina pārbaudi. Vai Aijo bez Latvijas pilsonības ir vēl kādas citas valsts pilsonība? Viens gan ir tiesa. Ja Aijo nav citas valsts pilsonības, Latvijas pilsonību viņam atņemt nevar. Taču atņemt Latvijas pilsonību, ja tā ir vienīgā, var tikai tad, ja iegūstot pilsonību, apzināti ir sniegtas nepatiesas ziņas. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde to pārbaudījusi arī Aijo lietā. Pilsonības likumā kopā uzskaitīti 4 gadījumi, kad Latvijas pilsonību var atņemt. Secinājums attiecībā uz Aijo lietu gan Elksniņš, gan Kozlovskis sacījuši patiesību. Taču likumā ir paredzēti gadījumi, kad Latvijas pilsonību var atņemt arī tad, ja tā ir vienīgā. Birka puspatiesība. Mūsu aprēķinus un informācijas avotus meklējiet LSMLV un 5LV Facebook lapā. Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas. Noskaidro. Melu detektors.